Re, viss ēters ir te! Jā, bet šobrīd mēs turpināsim sarunu ar valsts policijas priekšnieku Armandu Ruku. Labrīt vēlreiz, vai jūs mūs dzirdat? Labrīt! Jā, labrīt, dzirdu jūs. Jā, nu tātad apstājāmies pie sarunas, kur jūs teicāt, policija strādāja stingri pēc plāna. Ja bija arī kādi mēģinājumi veikt kādas provokācijas, tad policija nekavējoties arī reaģēja. Un kopumā, kā jūs atzīmējat, jūs esat apmierināts ar savu padoto darbu. Bet nu, mēs savukārt gribējām jautāt arī jūsu viedokli par iedzīvotāju izpratni, par noteikumiem, noteiktajiem arī ierobežojumiem, kas bija ieviesti. Ko rāda cilvēka attieksme, ko novēroja arī valsts policijas darbinieki? Mēs novērojām, ka kopumā tos aizrādījumus, ko policisti izteica tiem, kas atnāca ar šiem te aizliegtajiem simboliem, tātad un principā izturējās ar tādu, nu kā lai saka, sapratni, bet tāpat laikā tie novērojumi bija tādi, ka īpaši Rīgā uzvaras parka objekta apkārtnē, nu nāca daudz tie cilvēki, nāca, lai arī salīdzinoši mazāk kā iepriekšējos gados tomēr nāca daudz. Un tā ir tāda attieksmes jautājums, bet arī jāsaprot nu, mūsu pašu vēsture, jāsaprot arī ir šī te mūsu etniskais sastāvs, šis te mūsu valstī. Un līdzīgi kā Lietuvā un Igaunijā šī te ziedu nolikšana ar likumu nebija aizliegta, es uzsveru, ka valsts policija strādāja stingri saskaņā valstī noteikto regulējumu un arī uzraudzīja, lai tas regulējums tiktu ievērots un nepieļāv nekādu masveida pulcēšanos, tika nodrošināta vienlaikus vienmērīga šo te cilvēku plūsma, kur bija kaut kādi pārkāpumi un netika pārtraukti. Momentāli šīs te personas tika aizturētas, kopā mums ir pa valsts aizturētas 35 personas, tātad pēdējie dati ir tādi, kad tika kopā uzsākti administratīvā pārkāpuma procesa 54, ir arī, teiksim, šīs te, tā teikt, atzīmēšanas ietvarā alkoholu rēbumā vienā gadījumā bija uzbrukums policijas, pašvaldību policijas darbiniekam Rīgā, tur ir krimināla procesa, vēl iepriekšējā naktī viens krimināla process bija par pieminekļa bojāšanu Liepājā, nu tieši šī te padoma. Nu, kopumā ņemot jāsaka, ka aizvadīts ir mierīgi bez tādiem stāstinājumiem. Provokācijas tika novērsts jau iepriekšējā periodā aktīvi strādājot kopā ar valsts drošības dienas monitorējot, veicot pārunas ar dažādiem aktīvistiem, kas izpaudās. Un tur tik vienkārši tiešām milzīgs darbs ieguldīts, lai vakardien nebūtu šo stāstinājumu. Bet nu, tas, kad cilvēki atnāca daudz, tas jau ir tāds sabiedrības daļas attieksmes jautājums. Jūs minējāt 35 aizturētie, uz cik ilgu laiku viņi tika aizturēti? Nē, nu, tās visas ir faktiski šajā par administratīvā procesa ietvarā aizturēšana. Tās ir, kā lai saka, likums nosaka tiesības aizturēt līdz 4 stundām. Nu, nevar pa katru pateikt, cik tur katrs pavadīja tieši stundas, bet kamēr noformē, kamēr sniedz paskaidrojums un tam līdzīgi, kas attiecas jau uz tiem kriminālu procesiem, tātad par to bojāto pieminekli, tātad tur aizturēto vismaz pagaidām man ziņu nav, tātad notiek šī te izmeklēšana. Jāsaprot tas, ka ja kaut ko valstī grib demontēt, pat ja tas ir padomju piemineklis kaut kāds, ir noteikta kārtība likumā, un nu, policijai arī šādi krimināli procesi ir jāuzsāk. Savukārt, kas par uzbrukumu policijas darbiniekam, nu, noteikti tātad ir šī te šobrīd ievietota persona īslaicīgās aizturēšanas vietā. Jā, nu skaidrs, ka mēs dzīvojam tiešām tiesiskā valstī un likumi ir jāievēro pat, ja emocionāli nevienmēr visi ir gatavi piekrist tam, ko saka likums. Bet vēl gribēju pajautāt, iepriekšējos gados uzvaras parka teritorijā tūmā ir novērots ļoti daudz, nu teiksim, tādu kolorītu sabiedrības pārstāvju, bravurīgu ar dažādiem uzrakstiem, demonstratīviem, ar karogiem, no tādas kā autoparādes arī rīkojot, vai kas tam līdzīgs arī vakar tika novērots? No vakardien faktiski jāsaka, tas bija minimāli, tas tiešām tika novērsts, un arī, teiksim, Daugavpilī bija gadījums, kad viena persona mēģināja aicināt pirms tam uz to saucamo gājienu, nemirstīgo, ja, tātad attiecīgi momentāli tika uzsākts administratīvā pārkāpuma procesa,
persona tika arī aizturēta administratīvā kārtībā un tālāk jau no šie notiek šī procesa virzība šobrīd, kas attiecas uz tādām izteiktajām šīm te braukāšanām ar slavinošo himnu un tam līdzīgi un aplīmētām mašīnām, motocikliem. Bija atsevišķi gadījumi, bet to bija maz. Jāsaka, vēl bija arī šie te pirotehnikas izstrādājumi izmantošanas gadījumi. Jā, tāds bija kopā bija fiksēts no iedzīvotājiem 24 signāli. Protams, arī paši aktīvi iestājoties tumšajam dienas laikam patrulējām pa pilsētu, bet nu tur jāsaka arī, kad vairāk tie signāli nāca par vienu to pašu gadījumu. Un ir arī daži uzsākt šie administratīvie procesi šajā sakarībā par pirotehnikas izmantošanu. Atgādien, ka arī šodien tā ir aizliegta. Bet kopumā, jā, nu, tādas izpausmes, kā bija iepriekšējos gados, nu, bija minimāli. Bet jebkurā gadījumā tā attieksme viņa liek padomāt. Un tas nav policijas kaut kādas neizdarības vai vainas dēļ, to uzsver, tas ir būs uz sabiedrības jautājums. Tie varbūt saulēcīgi nepieņemtie politiskie lēmumi pēdējos 30 gadus, jā, tā tad, nu, tā ir izšķiršanās. Runājot vēl pavisam īsi par attieksmes iespējamo maiņu, vakar iekšlietu ministra Marija Golubeva intervijā Latvijas televīzijā norādīja, ka manas nākamais jautājums ir iekļauts valsts policijas darba plānā par to, kādēļ šie stendi, kas uzvaras parkā atradās, kas ir skaidrojoši, kas notiek, kā šīs kara šausmas Ukrainā, kā patiesībā notiek karš, kādēļ šie stendi tika bija novietoti ārpus šīm barjerām, tātad tie, kas nāca nolikt dziedus, nevarēja tos apskatīt. Mēģināšu arī paskaidrot, jā, tik tiešām. Kā jau minēju iepriekš jau vairākus mēnešus, pat teiktu, vairākās darba grupās visu laiku tika domāts par iespējamiem attīstības scenārijiem, par apmeklējuma blīvumu, cik būs tie cilvēki, kā tiks nodrošināt kārtību, lai neeskalētu situāciju. Skaidrs, kad ir sabiedrībā temperatūra tāda diezgan augsta sakarībā ar visiem notikumiem Ukrainā tika pieņemts šis lēmums, gan tā viedu, tā teikt, aizvākšana no tiem galdiem, gan arī šīs ekspozīcijas novietošana nedaudz tālāk no centrālās daļas pa malām, pirmām kārtām, lai nodrošinātu neplīvēšanos. Jo ja būtu blīvēšanās, tad tas ir iespējas provokācijām, tātad cilvēki tieši kopā, gan bojājot šo ekspozīciju, gan arī gan veidojot šīs masas uz vietas, tātad veidojot tādu sastrēgumu, ko nedrīkstēja pieļaut, jo tie tūkstoši, kas nāca, nu, ja viņiem nebūtu raita plūsma projām, nu, viņi tāpat nāca, neskatoties uz to, ka šeit visa tā ekspozīcija ar tām šausmām bija izvietota, ne jau tas viņus ir atturējis, un jau ne jau pirmo dienu viņi tur bija izvietoti. Tā ir cilvēka attieksme, un šeit tas tāpatās neko nemainītu. Viņi nāktu, jebkurā gadījumā, tikai būtu, kā saka, tiešā tūmā iespēja bojāt šo ekspozīciju, un tas ir tāda izšķiršanās. Un par taktiku atbild policija, atbild pārējie iesaistītie dienesti, skaitā valsts drošības dienests, eksperti izvērtēja iespējamos riskus, tātad primāri tomēr garantē šo te drošību, iedzīvotāju drošību. Tur nāca cilvēki ar ģimenēm, ar maziem bērniem, tātad, nu, padomājiet, kas ir policijas pamat uzdevumi. Policijas, jā, Ruka kungs, pārtraukšies, tātad, kā jūs minējāt un jau vairāk kā uzsvērāt, bet tiešām policijas pamat uzdevums ir rūpēties par visas sabiedrības drošību un pēc iespējas novērst arī provokācijas. Kā mēs redzam, vakar policija tas veiksmīgi arī ir izdevies un tiešām ir prieks par to, ka diena ir salīdzinoši mierīgi pagāja.